Rūtuk. Var jau kaut ko sākt stāstīt, kamēr... Mēs esam trīs latviešu biedrīs valdes locekļi. Arī Inese un Ars. Esam notipinājuši vēl vienu latviešu biedrību. Tāpēc, kad mums bija tāda sajūta, ka patreizējās latviešu biedrības nenodarbojās īsti ar latviešiem vissvarīgākajām lietām. Un viss ir pārvērst uz kultūru, uz folkloru, bet galvenos resursos, svarīgos parametrus cilvēki nepārvalda paši un vairs neprot pat īsti tā paņemt tos resursus savus un panākt, lai tie viņiem būtu. Ja? Un mums valdēja 9 cilvēki, ir apstiprināta 38. Gada brīvvalsts laika statūtu versija, kas ir pielāgota patreizējām runāt. Pasties, vai es vispār esi kadrā? Kājas ir. Tas ir galvenais. Kāds var piesēsties, lūdzu, paskatīties? Ir, vai šausmi. Neredzu. Pat sakot, mēs izmantojām to veco statūtu versiju, bet viņa, protams, bija šiem laikiem nevisai piemērota. Bet mūsu mājaslapa ir labie.lv, tāpēc, ka latviešu biedrība kopā veidojas vārds labie. Un pirmās ilgas, ja? Un mēs arī, kad esam lēmuši iesaistīt šajā biedrībā visus sistēmiski briedušos cilvēkus, kur tiešām saprot, ka mēs esam vienā sistēmiskā struktūrā. Ne tikai kaut kādā struktūrā, bet viņa ir sistēmiska. Ja? Neformāla. Un viņa ir ļoti diezgan formāla. Un valsts arī ir ļoti formāla struktūra. Ja? Un tieši Valdis Štenis, ko Ines pieminēja, ja? viņš ir lielmeistars šajā jomā. Viņš arī māk ļoti labi noraksturot struktūras, kurās mēs esam iekļuvuši. Viņam ir fantastiska valoda, un tas ir tik baudāms lasējums. Viņam ir iznākusi tā grāmata Latvieti mosties, kur zintnieks ir publicējis daļās, bet Rēriha grāmatnīcā, zinu, pa laikam, kā viņa brāda, tā viņa izķerpūties, viņa tikko bija, vairs nebija atkal, lai gan... Maziem grāmatiņi, jā. Lai gan tikko bija iznākus vēl viens. Bet mūsu mājaslapā labie.lv jūs varat ieiet un apakšlapā LB biedru darbi, tur ir viņa digitālās versijas, ļoti daudāmas. Un kāpēc, lai to būtu jādara, tas ir tāpēc, ka tur atrodās, piemēram, latviešu tikumu kodeks, ja? Jo mēs tagad esam latviešiem diezgan modernu likumu varā, bet mēs esam neskaitāmus tūkstošu veca kultūra tauta, senkultūra, ja? Un mūsu šie dzīvesziņas un sirdsapziņas tikumi mums ir no paudzes paudzē nodoti, un mūsu baltā sirdsapziņa ir īstenībā, var teikt, saiknējā dabu ar augstākiem spēkiem, un tā informācija visi nāk. Latvietim diezgan labi, ja tikai viņi neieliek pilsētas akmeņiem, ja? Un neieslēdz vāveres ritenī, ka jāskrien visu laiku tāpēc sviestmaizē. Ja? Un tā tas arī ir ar citām tautām. Cits tautas arī ļoti labi ļoti uzsver visu šo informāciju, ja viņi var dabā ar dabas likumiem, ar dabas tikumiem dzīvot. Harmonijā ar dabu. Jā. Un tāpēc mēs strādājam par to, lai mēs varētu palīdzēt mūsu tautai atgriezties harmonijā ar dabu. Un mums ir ļoti konkrēti taisni
metodika ir komisijas veidot, ja? Jo ir komisijas, kurās mēs vācam tikai ekspertus. Mums ir pilnīgi cita metodika nekā tā, ko Arvīds norakstīja. Jo Arvīds tieši saka, ka nevajag nevienam neko teikt, ja, ka paši vai cilvēki darba, kas viņa vienā krātā. Bet mums ir pilnīgi cits princips. Tas pats vienas nav. Ka paši cilvēki radoši pieiet, bet sadalīt uzdevumus, ja? Lai varētu tiešām beidzot kaut ko paveikt, jo var redzēt, ka 25 gadi un nav tomēr tiem latviešiem resursi, ja? Un notiek ekspropriācija resursu, ja? Ārzemnieki ekspropriē visus mūsu resursus tam ar vienu, un mēs tagad mēģojam. No viņiem ir tos to. Kas tas ir? Tas jau nav. Širmes bija priekšā. Nu pagaid, runās pagaid, vat tā. Visi kārtība, vai redzams jau ir. Tas ir īstais. Nu, sto nospiedu kārtībā. Maks rādā. F1, ja? F5, paldies. Tā, paldies. Tātad, šitā ir tā mūsu mājaslapa. Un mēs arī kā lūdzu mēģinām mainīt, ja? Jo es personīgi esmu zinātniece. Man ir ofis zinātņu akadēmijas mājā, 11. stāvā skatu uz Daugavu. Bet, nu, zinātnieks vārds arī mums nedara, jo tas ir zinātnieks, ja? Mēs to tevi pa izzinātāju, ja? Zinātāju. Jo es uzskatu, ka es tiešām zinu, kas ir jādara, ja? Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi zināt, lai mēs varam ar augstāko spēku saskaņā izveidot šo skaisto Dieva iecerēto pasauli, ja? Un paskatieties, pat šodien draugiem uzlika šo ozolu un skaisto govi, ja, mums šodien draugos šitā bildi. Bruno. Divas govas. Jā, un tāpēc tā eko ciemata tēma ir lieliska, ja. Un mums vajag atgriezties, kā uzsauslāt kādu govs ir? Nav. Pagaidām nav, idejas ir bijušas, šovasar bija kazas. Jā, kazīgs varētu super būt, jā. Kas mēs varētu tiešām tur arī kādu svēto govu ieviest, vai ne? Un tad te nu ir tie statūti latviešu piedrības, ja? Un kā jūs redzat, tad galvenais tiešām ir sekmēt nacionālo kulturālo valstisko apziņu. Un pie metodikas, metoda mums ir arī atvērt un uzturēt skolas, ja? Un mēs vēlamies šobrīd izveidot augstu skolu, mēs pie tā ļoti nopietni strādājam, kura ir paša tautas pārvaldīta, kura nenāk, jo šobrīd skolā, augstu skolā ir neticama cenzūra, un Latvijas universitāte taisa šobasar priedīs publicēja rakstu par to, ka Latvijas universitāte kļuvusi par pētniecības centru, kuru pasūta korporācijas visādas pētījumus, ja? Un viņai vairs nav tautsaimniecības un tautas labklājības vispār uzdevumu. Saprotiet? Un tāpēc mums ir, mēs latviešu biedrība redzam tur savus mērķus, kā mums vajag pieslēgties, ja? Un Lucausala, protams, ir tas punkts, kur ir ļoti svarīgi tiešām tagad neatkāpt. Jo tā ir tāda svētvieta, ja? Tā ir burtiski Dieva izaudzīta vieta šobrīd, kur var izveidot labu kārtību, kur mēs dzīvojam pēc tikumiem, kur mūsu latviešu cilvēki ir jūtās, ka viņiem ir iespējas būt pie dabas, un ka viņiem nav visu laiku šīs finansiālās struktūras, kas var ierasties pie viņa. Un visu laiku ielikt visu tajā vāvēs ritenī, ka viņiem ir savs dārs. Un tāpēc mums arī ir tā
tas iesniegums Rīgas domē, ja, kur jūs arī liekat tādēt labie funkcionē. Un to jūs noteikti izlasiet, jo tas ir, un sāciet izmantot līdzīgi, jo viņi var izmantot pilnīgi visur. Ja. Un tas ir attiecībā par to, ka ir šis Declaration on the Rights of Indigenous Peoples. Un tas ir vienreizējs sasniegums. Tas ir no visas pasaules cilvēki, aborigēni, tāpat kā mēs esam zemtauta, ja, savā zemē. Mēs esam savas zemes aborigēni, ja. Un, jo mēs tūkstošiem gadu esam dzīvojuši. Ja. Un tie cilvēki, kuri ir saskaņā ar dabu un vēlas atjaunot dzīvi pēc dabas likumiem un tikumiem, ja, tie cilvēki ir apvienotajās nācijās, viņi ir panākuši šo deklarāciju. Un viņu vajag izmantot, jo tur ir vienreizēji teksti, kas dod mums iespēju sakārtot savu dzīvi pēc saviem tikumiem. Un mums tādas tiesības ir, un mēs varam pat tiesāk viņas pieprasīt. Ja? Tur mums vajag kopā strādāt, lai mēs varam, un to deklarāciju var lejuplātēt šajā mājaslapā, ja? Un iepazīties noteikti izplatiet. Kāds smags kāds. Un, jo arī ekonomiskās tiesības mums ir, ja? Pirmām kārtām jau uz darba augļu apmaiņas līdzekļu, jo šitā nauda, kas mums ir kapitāls, tā nav īsta nauda vispār. Tas ir apmānu līdzeklis, ko izekspropriēt mūsu resursus, ja? Tāpēc mums, ka jau 94. Gadā tā banka krīze bija, tāpēc, ka taisnība to centrāla bankā, tur visas makinācijas notika un tā tālāk. Bet iesim tālāk. Ko nozīmē šis? Kas tas ir? Harmonija. Dairoks. Jā, abi divi. Un vakar tu pieminēji taisni, kad mūsu tautai kādreiz bija mezlošana, ja? Nu, jā, tas ir šie mezlorakstī. Pieraksti, jā. Varēja pierakstīt savu informāciju mezlorakstos, bet šitas jau arī ir pieraksts, ja? Tā ir mūsu tautas, varētu teikt arī, ka tā simbolizē mūsu struktūru. Un viņa arī tā cerība ir mūsu klasiskā cerība, kā mūsu struktūra varētu tagad sakārtoties. Piemēram, es domāju, ka latviešu biedrība teica tas diedziņš, uz kuru tur tie tās pirmās silpiņas uzvarās. Un tur vajag tās cilvēks, kas tiešām saprot jau, kā viss tas tāborējums izskatīsies, ja? Daudz maz. Un tad mēs meklējam no viena paša cipariņa, ja, tā mūsu tauta, no seniem senčiem, kas mums tik kopīgi, viņi visi šitas te uzaug, ja, un katrs cilpiņa ir viens cilvēks, tāda vienkārši doma, ja. Bet, protams, ka traksē tas izstāsts viss savādāk, un gabali no šīs segas jau atrodās, un cilvēki meklē viens otru, un te varbūt tās ir, jau kaut kas jau kaut kur Latvijā pastāv, un te jau kaut kas šitas gabals varbūt kaut kur jau pastāv. Un mums tikai vajag tagad saslēgties un uztaisīt to mūsu, atdzīvināt to mūsu sentā struktūru. Bet priekš tā ir vajadzīgs kaut kāds vienots plāns, ja, lai tas varbūt tās, ka tas mūsu audeklis, mūsu struktūras audeklis iztīsies pavisam savādāk. Tad varbūt tās, tas pavisam citi raksti nekā te, ja. Un, protams, ka tā ir būs. Bet, tas princips, lai iedvesmo, ka mūsu senči zināja lieliski, kā strukturēt savu sabiedrību. Un tāpēc arī bija tik diža ekoloģija un diža auglība. Un pēdējie 100 gadi ir tiešām mūsu pļāvuši. Šeit es vienkārši uzrakstīju drusciņu. Kontakt informāciju. Jā, vienkārši saprast tos mammas iepriekšējos darbus, ka te man ir divas mājaslapas tieši par Baltu saules modeli. Ar kuru var sastrukturēt uz svarīgiem resursiem, ja? Lai cilvēki varētu, lai iedot cilvēkam katram konkrēti lielisku uzdevumu, kas ir vērtīgi jāizdara, lai mēs kļūtu par vienu spēcīgu struktūru. Tad tajā Baltu saules modelī ir tie parametri, kuri mums ir jāsasniedz, ja? Un uz kuriem, ja mēs sadalām tos uzdevumus, tad var to izpildīt, jo tā, un te metodika atšķirs arī ar to, no tās, kuru ir lietojis vīdzājas arī klubs, kad šeit mēs nemēģinām sasniegt masas, jo tas ir uzskatām par neiespējumu uzdevumu šajos patreizējos apstākļos. Mēs meklējam cilvēkus, kas jau ir zināmā mērā eksperti, kuri ir sakrājuši jau uzvarus
matricas puzurus, kurus mēs varam spraukt kopā, ja? Un tādus mēs esam tā lēšām, ka vairāk pa 200 nevajag. Tātad tas ir pas 200 sakarīt arī ar manu priekšlikumu, ja? Un, un tas ir tikai balts zāles modelis, ir latviski un ir angliski noformulēts, ja? Nationalstates.info ir angliskā versija. Draugiem LV man ir, tur es regulāri vienkārši savus dienas iespaidus padalu cilvēkiem ar aktualitātēm. Tālāk šitās ir par radiāciju, jo man ir kompetence radiācijas risku aizsardzībā. No radiācijas riskiem, jo mums ir pat radioaktīvākā jūra pasaulē. Un es varu, tomēr arī, es esmu ļoti gandarīta, ka man ir izdevies izveidojot šo pirmo mājaslapu, Baltic Sea Region Radioactivity Watch.org, ka, kad izdevās jau 4 gadu atpakaļ, tomēr Latvijā darīt to visu zinām, kopā ar manu ekspertu loku pasaulē, ja? Un, cīnī, un petīsies iesniegt arī Eiropas parlamentā, nuclearjustice.org. Un tālāk, vēl man ir kompetence dzimuma loma ekonomikā, kas ir mans koncepts, gendereconomy.org, ar ko es arī maģistra grādu Stokholmas universitātē dabūju, ja? Un tur ir teorētiski ātri pastāstot, tas ir, ka nepietiek ar feminismu vai ar maskulismu, ja? Un tikai tad mums būs balans, kad vīrieši un sievieši tiesības būs zinātnes balansā. Bet nu tad arī kara ekonomika, tad arī kara ekonomika beidzas, ja? Bet tas ir pastāvošais rāmas kara ekonomika. Un, tur, un tas mums ir jānomēr uz miera ekonomiku, ja? Un tāpat tās YouTube man ir divi dokumentālu filmu kanāli, kas patīs filmē, ko es daru Free Latvia, tas ir tieši par tautas jautājumiem, un tie par radiāciju, ja? Bet, protams, cik šis apmēra vēl ilgi? Vēl 2 minūtes, jau noslēgās. Pārāk. Tātad šitas ir jautājums par to, kad mēs jau neesam vienīgi aborigēni pasaulē. Un tieši šī aborigēna tēma ir ļoti aktuāla, jo tieši aborigēni vēl joprojām zina, kā to pasauli sakārtot. Un tie aborigēni tagad ir izglītoti. Un tie aborigēni tagad māk gan tā, gan šā. Un tikko mums pie mums bija, kas divas dienas atpakaļ bija uz Peruku koncertu? Es biju. Vēl kāds bija? Es silti iesaku pierakstiet šito peruku.com, ja? Jo viņa tiešām ir pilnīgi ģeniāla. Viņa ir Austrālijas aborigēni, ja? Un viņa izdzied visu mīlestību konceptu. Viņa par falšo naudu dzied. Un viņa par zemi, viņā ir tāds zemes spēks un auglības spēks, un viņa tāda māte ir, ja? Kad tur mēs arī sadarbosimies, lai visi jo visi cilvēki, taču ir kaut kādi bijuši aborigēni, ja? Tie viņi ir noklīduši un pazaudējuši dabas spēku kontaktu, ja? Un un tāpēc visus var arī, visiem var palīdzēt atbrīvoties no šīm bažām, ja? Un tāpēc ir daudz jādzied un mazāk jārunā.